Šis ir bijis un ir ļoti bīstams un nopietns incidents, un te absolūti sakrīt mūsu domas visa aizsardzības nozarē, tā kā šeit, un tas esi te kopumā arī valdībā un, teiksim, tā starp valsts augstākajām amatpersonām. Tā kā šeit nav atšķirības tajā fundamentālajā situācijas izvērtējumā. Ļoti bīstams incidents, kas, protams, kā te reiz apliecina, ar ko mums ir darīšana. Mums ir darīšana agresoru valsts, kas uzbruk Ukrainai, un, protams, ka šeit mēs redzam arī sekas šai jaunai realitātei. Mēs neesam arī tālu no šī te pilnmēro Krievijas agresijas Ukrainā. Savukārt, ja mēs runājam par tām detaļām, jā, varbūt šeit, teiksim, ir kaut kādi stilistiski akcenti, kas var atšķirties, bet tas nemaina šo fundamentālu izvērtējumu, teiksim, kas ir viss šī te izvērtējuma pamatā, tā kā tā situācijas, teiksim, tā attieksme izvērtēšana ir identiska. Nu, stilistiskie akcenti ir, es tomēr teiktu, tāds pietiekoši piezīmēts vērtējums, jo nu, jūs acīm redzami mēģinājāt novērst to, ka aiziet vēlreiz pēc svētdienas tas vēstījums, ka tas jau nebija nekas nopietns. Un, bet nu, jūs to mēģinājāt novērst preses konferences laikā. Pirms preses konferences jums ar komandieri nebija pārunas par to, nu, ar kādu vēstījumu kopīgi tad vajadzētu iet, jo es neesmu vienīgā šeit vakar gan kolēģi, gan arī politikas pētnieki, kas šeit sēdēja, teica, ka jā, viņi arī nolasīja šo pretrunu jūsu vēstījumos. Kopumā mums, kā es teicu, pamatu uzstādījumos pretrunu nebija un nav. Mēs no pirmās dienas, no sestdienas bijām jau sasaukuši operatīvu šo krīzes arī grupu, lai izvērtētu visu, kā mēs rīkojamies, kāda ir arī komunikācija. Sestdienā vispirms mēs, teiksim tā, notika sākotnē izmeklēšana, lai tik savākt visu nepieciešamie dati un galvenais, lai tikt arī deaktivizēt šis te lādiņš. Svētdienā mēs nācām komunikāciju un tieši tā pirmdienā mēs bijām plānojuši iet arī kopīgi preses konferencē. Jā, kā es minēju, šis varbūt konkrētais viens akcents par teiksim, šo te vārdu salikumu. Nu, es teiktu, tā varbūt nebija līdz galam veiksmīgs, bet tās pamatu uzstādījums jau bija, ka tas varbūt nebija apzināti vadīts, bet vēlreiz. Nu, skaidrs, ka tas pamatu uzstādījums no mūsu puses kopumā ir tāds, ka tam ir otršķirīga nozīme, lai tā diskusija neaiziet ne tur, kur viņai bija jāaiziet. Bija visiem saprotams, ka Latvijas gaisa telpas pārkāpšana absolūti ir ļoti nopietns un bīstams incidents. Ļoti. Un to nevar nekādā veidā nenopietna vai ir kaut kāda, teiksim, tāda salīdzinoša mazāka ieguldīta attieksme šeit, teiksim tā, pret to attiekties.